Ja esi jaunietis vecumā no 18 līdz 25 gadiem, vēlies apgūt jaunas iemaņas un nostiprināt prasmes, kuras nākotnē tev var palīdzēt atrast īsto darbu, tad aicinām tevi iesaistīties valsts prezidenta iniciētā projektā Pieredze nākotnei. Ienāc jauniešu karjeras portālā prakse.lv un seko līdzi uzņēmumu un valsts iestāžu izsludinātajā prakses un brīvprātīgā darba vakancēm. Projektu organizē Valsts prezidenta kanceleja, Latvijas darba devēju konfederācija, Valsts kanceleja un biedrība jauniešu konsultācijas.